Ledus ciršana, dīķa atbrīvošana no biezās sniega kārtas un īpaša iekārta, kas burbuļo ūdeni. Šādu ainu Red TV ziņas manīja dabas entuziasta Rolanda Rākina sociālajā medijā publicētajā video. Labdien, dabas mīļi, makšķernieki, mazo dīķu un saklo ezera īpašnieki. Gribu pievērst jums uzmanību, kad nu, ir pienācis pusfebrāris un ir atkal mūsu iepriecinājusi nopietna ziema. Un ir izveidojusies nu, jau kā 20 cm ledus kārta un plus vēl sniega kārta, kas mani sāk nedaudz satraukt. Rolands Rākins uzsver, sākusies zivju slāpšana dīķos. Arī eksperti saka, dažās vietās Latvijas ezeros tā ir. Mums pagaidām gan vairāk informācija tieši no Alūksnes puses, tur Mūdenieka ezers, privātais ezers, kā tāds. Tajā ir jau novērots tā, ka ir gan intensīvas slāpes, gaisma caur netiek, ūdenī nekāda procesa īsti nenotiek, zāles sāk būt, tās apētos kābeļi, kas tur ir, un zivīm nekā nepaliek. Tamdēļ dažviet Latvijā var manīt mazākās ūdens tilpēs izveidotus caurumus, kas ļauj vairāk skābeklim nonākt zem ledus. Ir vēl viens variants, kad izcērt ar cirvi vai zāģi, izzāģē āliņas. Šitas āliņas man ir, piemēram, kur ietek no zemes. Melorācijas trubiņu viņš man tik ātri neaizsalst. Var šādā veidā atjaunot katru dienu būt vēlams. Tikmēr vides pārvaldes pārstāvis stāsta, vienkāršu caurumu veidošana līdz vien tad, ja to sāk darīt līdz ar pirmajiem ledēm. Respektīvi, stipri ātrāk, tagad jau par vēlu. Tagad jau, ka zīves slaps, tad tas jau viss ir par vēlu. Un, principā, tā vienkārši tā cīnīšanās ar sekām, ka tu vairāk vai mazāk var paņemt tās zīves pasmelt ārā, vienkārši, lai viņas tīri nesapūst ūdeni, neaiziet bojā, tad izlietot vai no dzīvniekiem pārtikā vai ja visi kārtībā tad pat vai cilvēkiem. Taču, ja ieliek īpašu iekārtu, aeratoru, tad gan tas ir glābiņš zivīm. Nākamais ir vienkāršākā metodēm ar cirvi, cirvi stāliņus un likt niedras iekšā, tad vienkārši tas, kur tas viss tev ir jākustina, lai tas ūdens ir nu, vaļējis, teiksim tā. Toms Arnavs gan prognozē, mazākos meža purvos un ezeros zivju slāpšana būs izteikta marta mēnesī. Principā tās zivs, kas ziemā vienkārši aktīvs, kuras var noķert makšķerē, tās arī došana tām lielākā problēma sagādā. Jo tās, kas ziemu pārlaiž vairāk mazāk mieras tālgadē, paši pieņemsim kādu līņu vai kaut kas tāds, tiem tas mierīgāk. Viņi ierokās duņās, viņi tur mazāk patērē resursu un arī labāk izdzīvošanas iespējas. Gribētu tad jums, teiksim, lūgt, lai jūs gādājat par šiem dīķiem zivi resursiem, jo nu, tās karus mums ir izturīgākas, bet tās visas pārējās zivis, nu, ātri viņām var tur izbeigties. Dienas tā gan uzsver. Šāda zivju glābšana ir pieļaujama privātos dīķos un teritorijās. Taču darbības publiskās un lielākās ūdens tilpēs ir jāsaskaņo. Un par zivju bojāju jāinformē savlaicīgi. Santa Adamson, Mareks Ēķis, Red TV.